Čau visiem! Mani sauc Evelīna un jā, es šobrīd atrodos savā vanzistabā, bet tam ir ļoti labs izskaidrojums. Meiteņu tualete! Meiteņu tualete! Meiteņu tualete! Meiteņu tualete! Meiteņu tualete! Meiteņu tualete! Pirms aptuveni gada es ar savu labāko draudzinu Lotu izdomājam, ka mēs kopā gribam uztaisīt podcastu. Mēs visu laiku satiekamies kopā, mēs runājam par visdažādākajām tēmām un mēs vienkārši domājam, cik forši būtu, ja kāds varētu dzirdēt mūs arī dzīvē. Bet ar šo video es jums vēlējos parādīt tādu kā nelielu behind the scenes, kā tad mēs visu šo izveidojām, kā tad viss šis sanāca un kā tapa meiteņu tualete. Tur mēs šodien dodamies, Lotu. Mēs šodien dodamies ierakstīt mūsu podcasta intro un sound effects. What? Jā, mūsu podcast! Jūs vienmēr redzat mani savos Instagram postos un storijos un tas pats ar Lotu. Un man gribētu jūs satikt biežāk un tāpēc es jums došu ekskluzīvu iespēju man satikt katru nedēļu un dzirdēt daudz vairāk nekā Čau visiem, es tikai pamodos! Vairāk kā, ka tu ar čalu runāt ar šo draugu. Nā, aiziesim uz toli! Nē, nu tas ir, es tev teicu, nu aiziesim parunāties, nu tas ir... Tā kā mēs apspriežam. Parunāsim. Kā jūs gribat aiziet? Kā mēs apspriežam. Tad mēs zinies, ka vienkārši mēģinās iesiešot tualetēs? Aiziesim. Izveidojām podcastu Meiteņu tualete. Ideja par to radās apmēram pirms gada, taču mēs veselu gadu nevarējām saņemties. Un tad, burtiski pirms mēneša, mēs sapratām, ka ir jādara. Lotu man pateica Evelīna Maucam, un man bija tāds Maucam. Un mēs izveidojām šo podcastu nepārspielējot 3 nedēļu laikā. Visus audio ierakstus, visus fotosesijas. Mēs izdarījām 3 nedēļu laikā, tāpēc man ir tāds super liels prieks par mums savām. 3 reizes pa vienam pūtienam. Tad 3 reizes pa šuk šuk. Un tagad īsi, tā kā smaržiņas. Šuk šuk. Bet nevis tā kā pionieris, bet meiteņu tualete. Hehe, meiteņu tualete! Čau, šī ir Lotu un Evelīna un mēs un tualetes. Es uz meiteņu tualete. Ja es šo video publicēju, es izrāju, ka jau pirmā epizode ir iznākusi, tā kā jūs droši varat doties uz Spotify app meiteņu tualete un klausīties mūsu pirmo epizodu. Es zinu, ka nosaukums ir meiteņu tualete un daudz jums radīsies stereotips, ka o, tas ir tikai meitenēm, bet tiešām noklausīties pirmo epizodu, jūs sapratīsiet, ka tas nav tikai meitenēm. Tieši vienreiz, ka mēs gribējām vīriešu zivumam dod ekskluzīvu iespēju pabūt meiteņu tualetē un nevien vienu reizi, bet katru ceturtdienu 16:00 vakarā. Lūdzu, pasāstīt, ko mēs šodien darījām. Viena, otra, mēs esam jau dead. Viena ir tikai sākusies. Šeit būs fotosesija. Es esmu tualetē. Mēs brauksim pie superīgā drē. Jau drē, sap, maģī. Mums bildes taisīs superīgais krists. Jau, Krist! Jau, Kei! Sup, Kei! Jā, es tiekās. Vēl būtu smiekaļies pateikt, oh, sorry, wasn't recording! Lotu šeit nopirka Lombardā telefonus priekš fotosesīt. Mums ir tāds DIY momentiņš, mēs taisam telefonus ar Lotiņu. Mēs esam atnākuši pie superīgā Andreja Dre! Pie viņa mājās, jo viņiem ir smuka tualeta, un mums vajag tualeta, kur fočēties. Lotta, are you excited? Yes, I am. Who's calling? Mom. Hello, Mom. Hello, Mom. Tā, mēs izdomājam. Mēs izdomājam, mēs esi bildi ar pūderi. It's legal, tas ir tikai milti. Mēģini turēt tā kā, jo cilvēki dzirdēs pēc trompetista. Cik tev jauks sunīts roi? Kāds suns tāds sunīgs? Loki! O jā, šis ir mūsu pirmais podcasts. Vienš kaut kādā nolikt. Nē, mums bija paredzēts tā kā tajā telpā ierakstīt. Bet tur ir kaut kādi vadi. Un tāpēc ir ļoti slikta skaņa. Tāpēc mēs ierakstām Roja drag queen noliktavu. Vienš, kas var būt labāks par šo? Jau pat izstāst tik briesmīgi.
Tātad mēs šobrīd ierakstīsim meiteņu tualetes pirmo epizodi. Podcast. Podcasta. Paldies. Podraide, atvienojos. Podraide. Oh, wow. Nolēžam visas savas problēmas podājam. Es nezināju, kur pirmā sāks runāt. Perfekti. Čau! Čau visiem! Mani sauc Evelīna. Mani sauc Lotta. Pārkere. Un mana. Jāatzīst, es nenormāli streso. Jūs noteikti dzirdēsiet sākumā podcastā, tā kā man bija rītīgs stress. Man balss rītīgs streso, es nezinu, jā, kāpēc tā uztraucas. Man šeit, ka mums abām divām bija, jo es vienkārši esmu pārsnīdus. Es arī esmu slapi. Jā, es negribu celties. Bet es pirmo reizi dzīvē jūtos tā kā ierakstot podcastu vai kaut ko būtu sāstot tik brīvi. Jā. Kad man ir tik ļoti vienalga par tāpēc, ka mēs skatāmies vienu uz otru. Jā. Un tu vispār nejūti, ka šito tāpēc man klausīsies kaut 1000 cilvēku. Tik labi. Mēs esam tikko ierakstījuši pirmo epizodi. Man liekas, ka ir okei pirms pirmās epizodes. Es domāju, ka te, ka mēs noklausīsimies visu, mēs redzēsim savas kļūdas un tā kā kur mums augt un ko darīt. Jā. Es domāju, ka mums tiešām būs kur augt. Es protams, jūtu, protams. Ir, no. Es arī jūtu. Konstākots aiziešanās un visiem. Jā. Jā, es jūtu šo, bet tas ir labi. Tas nezinu, ka mums ir kur augt. Tas ir tieši krūti. Mēs esam iesācējās. Es arī jūtu, ka man ir visu laiku ē. Pie tā mēs vēl piesādāsim. Bet bija ļoti krūti. Meiteņu tualetē! Tātad, jā, kā jau minēju, es esmu super priecīga par to, ka mums beidzot ir podcasts. Lūdzu, nedžadžojiet mūsu pārāk stingri, jo šī ir pirmā pieredze man personīgi runāt tikai mikrofonā. Es esmu vienmēr pieredus strādāt ar kameru. Podcasts būs ļoti privāts, tur būs daudz stāsts no mūsu dzīves, mums būs iespēja redzēt tādas kā aizkulises. Tāpat tēmas varies no attiecībām sarunām par čaļiem līdz par kaut kādām filozofiskām tēmām un globālām tēmām. Un ko mēs ar Lotu vienkārši gribējām parādīt tāds kā aizkulises mūsu dzīvē, jo manuprāt, jūs visi redzat mūs tikai kaut kādos projektos vai storijos un gribējās dot tādu nedaudz personīgo pusi, tāpēc es ļoti ceru, ka jūs interesanti klausīties, jūs varat droši mums klausīties vai tajā pašā ceturtdienā, sešos vai jebkuru citu brīdi, tā kā podcasts būs pieejams 24/7 katru dienu. Un, jā, droši rakstiet savus atsauksmes, piesakojiet mums Instagramā at meiteņu tualeti, piesakojiet man Instagramā at movievelina, Lotta Instagramā at Lotta Ulmane un droši sekojiet mūsu podcastam. Es tiešām ļoti ceru, ka jums tas patiks. Es saku jums atā un varat klausīties mūsu pirmo epizodu. Atā!